Labdien! Latvijas Universitātes biznesa vadības un ekonomikas fakultātes 2021. gada ziemas izlaidumam veltīto svinīgo sēdi pasludinu par atklātu. The solemn ceremony dedicated to the winter graduation 2021 from the Faculty of Business Management and Economics is opened. Vārds apsveikumam biznesa vadības un ekonomikas fakultātes dekānam, profesoram Gundaram Bērziņam. And now I would like to pass the word to the Dean of the Faculty of Business Management and Economics, Professors Gundars Bērziņš. Labdien! Augsti godātie absolventi, man ir patiesas prieks un liels gods jūs apsveikt ar maģistru un bakalaura grādu iegūšanu. Tas ir liels notikums katra cilvēka dzīvē. Kas apliecina jūs zināšanas, prasmes, kompetences, spēja koncentrēt uzmanību, intelektuālo kapacitāti vairāk gadu garumā. Pateicos arī jūsu tuviniekiem, kas bija kopā ar jums visu šo mācību gadu laikā. Un man ir patiesas prieks, ka arī šajā sarežģītajā situācijā, kādā mēs šobrīd visi esam, jūs esat spējuši pabeigt studijas labā kvalitātē un ar to arī apliecinot savu gatavību nākotnē. Latvijas Universitātes biznesa vadības un ekonomikas fakultāte šoziem absolvē 152 jauni speciālisti. No tiem 119 bakalāru un 23 maģistra studiju programmās, bet 10 pirmā līmeņa augstākās izglītības programmās. Angļu valodas programmas ziemas izlaidumā absolvē 15 ārvalstu studenti no ASV, Korejas Republikas, Austrijas, Baltkrievijas, Kazahstānas un Uzbekistānas. Lepojamies, ka neraugoties uz COVID-19 radītajām grūtībām, šajā ziemas izlaidumā būs īpaši, šis ziemas izlaidums būs īpaši multikulturāls, aptverot ļoti plašu geogrāfiju visā, varētu teikt, visā pasaulē. Man ir arī īpaši prieks, ka veiksmīgu zinātnisko darbu ir izteiktas atzinības raksti 7 fakultātes beidzējiem. Tad rektors ir apliecinājis šo sniegumu ar atzinības rakstiem. Gribu teikt arī paldies pasniedzējiem, mūsu lietvežiem, atbalsta personālam, visiem Latvijas universitātes darbiniekiem, kas visu šo studiju laikā bija kopā ar jums, palīdzēja, motivēja, turpināt studijas, pabeigt studijas labā kvalitātē.
un spēja pielāgoties situācijai, kad mēs bijām spiesti pāriet uz attālināto studiju režīmu un strādāt citādi, kā mēs bijām pieraduši. Jūsu studiju noslēgums iezīmēja strauju pārmaiņu laiku, kas ar lielu varbūtību būs jauna situācija, kas turpināsies vairāku gadu garumā. Tas iezīmēja, ka mūsu karjeras nākotnē varētu būt citādas, nekā mēs bijām iedomājušies, kad mēs stākām studijas. Kā teikuši mūsu pasaules gudrie, vienmēr atcerieties, ka grūti un sarežģīti laiki rada stiprus un gudrus cilvēkus. Savukārt viegli un ērti laiki rada vājus un neuzņēmīgus cilvēkus. Jums, zinām mērā, ir paveicies. Jūs mācījāties un strādājāt sarežģītojos apstākļos, kad no jums tika prasīts maksimālais potenciāls, lai sasniegtu rezultātu labā kvalitātē, ko jūs arī esat lieliski nodemonstrējuši. Jūs esat spēruši nozīmīgu soli savā dzīvē, pabeiguši ļoti svarīgu posmu formālās studijas. Nav svarīgi bakalāru vai maģistra studijas, bet tas ir šis formālo studiju noslēgums, kas kopumā turpināsies visu mūžu garumā. Ja pat formālais studiju process ir pabeigts, mācīties būs jāmācās visu mūžu. Tas mūsdienās ir pilnīgi skaidrs. Tomēr šīs zināšanas, ko jūs ieguvāt, būs pamats, lai jūs spētu mācīties neatkarīgi no apstākļiem, kādos mēs, kādi radīsies viss turpmāk, ko mēs šobrīd īsti paredzēt pat nevaram. Nobeigumā vēlreiz pateikties jums par to laiku, kopā vadīto laiku. Jūs bijāt un būsiet mūsu partneri mācīšanās procesā. Atcerieties, mācīšanās nebeidzās nekad un turpinās visu mūžu. Paldies jums! So I will continue my speech in English. Our dear graduates, I have real pleasure and great honor to congratulate you on obtaining master or bachelor degree in university. That degree demonstrates great achievements by each person, and you have received this degree with a great dignity and honor. This winter graduation produces 152 new specialists, 119 in bachelor and 23 master degree students. It's very international graduation with graduates from United States, Korean Republic, Austria, Belarus, Kazakhstan, and Uzbekistan. And I'm very proud that even in these very concerning times of COVID-19, we have such an international presentation in our winter graduation ceremony. Once again, thank you very much for your effort, input, and results you have achieved. You have studied in the times when difficulties produce great results, and you have shown that you can work in a difficult situation with remote studies from different places, and you still did a great job of finishing university. Thank you very much for that. Thank you very much for being our partner for many years, and we look forward to be your partner of education also in the future. Thank you very much for being with us, and I wish you great success in your future careers. Thank you. Un tad vārds apsveikumam maģistra studiju programmas finanšu ekonomika direktorei, zinātņu prodekānei, profesorei Inai Romanovai. Cienījamie absolventi, sirsnīgi sveicu jūs šajā svinīgajā dienā. Īpaši šodien gribētu apsveikt profesionālas maģistra studiju programmas finanšu ekonomika absolventus. Studiju laikā jūs daudz paveicāt. Jūs vienmēr ļoti aktīvi piedalieties mācību procesā, veicat pētījumus, uzdevat jautājumus, strādājat gan grupās, gan individuāli. Un rezultātā
Jūs veiksmīgi apguvat programmu un sagatavojat vērtīgus investīciju projektus. Jāatzīmē, ka gala pārbaudījuma komisija ir augsti novērtējusi jūsu ieguldīto darbu un jūsu programmas studentu sagatavotus investīciju projektus. Šie projekti var būt veiksmīgi īstenoti, kas nodrošinās mūsu Latvijas tautsaimniecības attīstību. Esmu par to pārliecināta. Šodien mēs apsveicam jūs ar maģistra grāda iegūšanu. Taču, kā teica mūsu fakultātes dekāns, profesors Gundars Bērziņš, mācīšanās jau nekad nebeidzās. Tā ļauj paplašināt mūsu pasauli, paplašināt mūsu redzesloku. Kā medza teikt Aristoteles, izglītības saknes ir rūgtas, bet augļi ir saldi. Tāpēc es jums novēlu baudīt mācīšanas procesu, turpināt attīstīt sev noderīgas prasmes un kompetences, sasniegt savus dzīves mērķus un īstenot savus sapņus. Un, protams, nekad neapstāties pie sasniegtā, vienmēr virzīties uz priekšu un ar optimismu skatīties uz dzīvi. Lai jums veicās visos jūsu dzīves projektos. Un šogad programmu Finanšu ekonomikā absolvē 10 maģistri. Profesionāla maģistra grādu Finanšu ekonomikā iegūst Junita Āriņa, Andris Karsums, Kirils Karatinskis, Tatjana Latešava, Romāns Maskaļovs, Vladislavs Ņefjodovs, Agnese Pidrika, Areta Piebalga, Daniela Piragova un Gerda Pušpure. Apsveicam! Vārds apsveikumam profesionālās maģistra studiju programmas starptautiskais biznesa direktorei, profesorei Baibai Šauriņai. I would like to pass the word to the Director of Professional Master Study Program International Business, Professor Baiba Šauriņa. Godātie absolventi, gan bakalauri, gan maģistri. Nu, jāsaka tā, šodien jums nav īsta izlaiduma ar īstām ērģelēm, ar īstām puķēm, bet tas jau nekas, jo domu spēks, es esmu par to pilnīgi pārliecināta, ir daudz stiprāks par jebkurām mākslīgā intelekta iespējām un arī pat par tehnoloģiju iespējām. Un tāpēc jūs šodien dzirdēsiet daudz sirsnīgu apsveikumu un es ceru, ka šie vārdi arī tiešām līdz jums nonāks, jo tie nāk no sirds. Un nu, es gribu tiešām teikt visiem jums, cik gan īs bija šis studiju laiks. So, dear students, dear graduates, now bachelor and master level, this study period was so short, but during this time you had so diverse possibilities for studies, different guest lectures from different countries, then business activities and simulations, different discussions and especially very, very multinational studies environment. And, you know, today you are burning as diplomated specialists, but you are burning as specialists in so challenging time period. And for this reason, I'm sure that you will be able to resolve very complicated situations during your professional life to find a solution in the situations which are not expected before. And of course, we are wishing you the best for your private life, for your professional life, but please do not forget the way to our university, University of Latvia, to our faculty, because we will be glad to see you lecturing at our faculty. That means sharing your professional knowledge and experience. The same, we will be glad to acquire you as students again for next level. For bachelor's, it will be master level. For master's, it will be doctoral studies. So
it's never finished because you know that we have this nice tradition for our university that we have three stairs for our central building and the students are passing by the side stairs only. And myself, during my life, I'm doing the same. Vēlreiz sirsnīgi apsveikumu visiem, bet tagad paziņosim, kas ir absolvējuši profesionālo maģistra studiju programmu starptautiskais bizness. And so, professional master degree in business administration and the qualification head of enterprise or institution is received by Philip Brown, Ketija Bruhnava, Ieva Gaile, Maria Mihailova, Abduvohid Rasulov, and Pushpesh Shekar. Congratulations. Vārds apsveikumam bakalaura un maģistra studiju programma ekonomika direktorei, profesorei Sandrai Jākapsonai. Labdien, man liels prieks šajā ziemas izlaidumā redzēt arī mūsu ekonomikas maģistrus un, protams, bakalaura studentus. Man liels prieks par to, ka jūs saņēmāties un ka jūs aizstāvējāt savus darbus, kas notika pavisam nesen. Mēs tikāmies arī šādajā attālinātā veidā. Un, protams, priekš mums visiem tas ir ļoti neparasts veids un neparasts laiks, bet es zinu, ka jūs esat gatavi jauniem izaicinājumiem, tāpat kā mēs esam gatavi šiem jaunajiem izaicinājumiem. Un tāpēc es gribētu arī apsveikt visus, šos absolventus šodien, tātad sāksim mēs ar maģistriem un šajā te ziemas izlaidumā, tātad mums beidz divi matemātiskās ekonomikas absolventi, tas ir Dāvis Ozoliņš un Elīna Penciuša. Apsveicu jūs abus un jūsu darbi tiešām bija ļoti interesanti un mēs ar lielu prieku iepazināmies ar jūsu šiem pētījumiem. Un mums ir arī vairāki bakalauri, tātad gan pilnā laika, gan nepilnā laika bakalauri, tātad pilnā laika klātienes mums ir divas absolventi, tā ir Jana Klendere un Valters Lukstiņš. Un tāpat ir nepilnā laika neklātienas absolventi, arī divi, tātad Inesa Dzelbe un Liene Ozoliņa. Apsveicu visus un es ceru, mēs tiksimies, kā jau Baiba teica, tātad šis te process nebeidzās un ar bakalauriem es ceru, mēs tiksimies visai drīz, tātad šajās te maģistratūras studijās un, protams, maģistrus mēs vienmēr gaidām doktorantūras programmā. Paldies jums un uz turpmāko sadarbību ceram. Un vēl mums arī ir trīs absolventi no nepilnā laika neklātienes, tātad uzņēmējdarbības ekonomikas programmas. Tas ir Dāvis Cābe, Jeļena Kozlova un Renārs Rādziņš. Apsveicu arī jūs un tiekamies jau rudenī. Paldies! Un tāpat arī mums vēl ir finanses un kredīta programmas absolventi. Jāsaka, ka šis gads ir pēdējais, kad mums ir šīs programmas absolventi, jo jau nākamajā gadā tātad mums būs jauna programma, bet šogad vēl tātad es apsveicu arī Kristiānu Eisaku un Kasparu Saušu. Vārds apsveikumam bakalaura un maģistra studiju programma biznesa vadība un vadības zinības direktorei, studiju prodekānei, profesorei Margaritai Dunskai. I would like to pass the word to the director of bachelor's study program business administration, Professor Margarita Dunska. Mīļie absolventi, šodien jau izskanēja vārdi par pārmaiņu laiku. Es pilnībā pievienojos un tiešām gribu atzīmēt, ka šīs ir lielu pārmaiņu laika.
pandēmija mainīja visu mūsu sadzīvi, mūsu ikdienas dzīvi, bet mainīja arī mūsu darbu, mūsu studijas. Bet gribu atzīmēt, ka īpaši mūsu bakalaura programmā notika būtiskas izmaiņas arī pašā programmā. Un tas notika pēdējos divos mācību gados, akadēmiskajos gados. Mainījās programmas nosaukums, mainījās programmas studiju ilgums. Un šo izmaiņu rezultāts ir redzams arī šodien. Kā redzēsim šogad, kā nevienu citu gadu, ir liels mūsu nepilna laika programmas absolventu skaits, jo vienlaicīgi šodien absolvē gan trīsgadīgās vai priekš nepilna laika 3,5 gadu programmas studenti, gan arī 4-gadīgās vai 4,5 gadīgās programmas studenti priekš nepilnā laika. Tas pats ir ar pilna laika dažiem studentiem, kuri arī absolvē tagad mūsu ziemas izlaidumā. Gribu visiem pateikties par izpratni un izturību šajā pārmaiņu laikā. Jūs esat nonākuši līdz šī studiju posma un sava dzīves posma zināmam noslēgumam, un tāpēc gribu visiem novēlēt pirmkārt veselību, panākumus jūsu profesionālajā karjeras veidošanā, personīgajā dzīvē. Un, protams, bakalaurus gaidam arī maģistra studijās un bez šaubām apsveicu arī dažus mūsu maģistra programmas beidzējus. My congratulations to the graduates of our English group, Business Administration group. Also, diplomas will be awarded to both 3-year graduates and 4-year graduates. I wish everyone success in their professional activities, in private life, and of course, health in these difficult times. Nu, un tagad gribu nosaukt pirmkārt maģistra studiju programmas vadības zinības, mārketinga vadīšanas apakšprogrammas beidzējus. Tā ir Simona Gintere, Lauma Zepa. Stratēģiskās vadīšanas un līderības apakšprogrammas divus absolventus – Girtu Auškapu un Lanu Tarvidu. Kā arī vadības informācijas sistēmas – absolventi Tatjānu Artemenkovu. Bakalaura studiju programma biznesa vadība, un tas nozīmē, ka šai programmai ar šo nosaukumu ir 3 gadu programma vai 3,5 gadi priekš nepilna laika. Pilna laika studijas pabeidza Emīls Ādolfs Lapše un Nils Ozoliņš. Nepilna laika studijas mārketinga tieši apakšprogrammā pabeidz Armands Briedis, Mārcis Kaktiņš, Diāna Nikiforova, Santa Ransāne, Elvis Steninsons, Oļiks Zelinskis. Trīs ar pusgadu programmu pabeidz organizāciju vadības apakšprogrammas studenti. Lelda Bergsone, Aleksandra Daugā, Evelīna Dziedātāja, Inga Goļika, Laura Kalniņa, Harijs Kalniņš, Vents Kārkliņš, Diāna Klote, Lienīte Lielmane, Mārtiņš Majors, Margarita Astrovska, Krista Pole, Nikita Polupanovs, Karīna Pudule. Kristaps Puida, Anete Skrinda, Diana Stašuļonaka, Anita Stūre, Aija Švarce, Lelde Upeniece, Agnese Vidovska, Marta Zemitāne, Eriks Zvaigzne.
un pilna laika 4 gadu programmu beidz Arnolds Radvilavičs. Kā arī marketinga apakšprogrammā pilna laika programmu pabeidz Ainārs Lapiņš, Jānis Ozoliņš, Ārmans Rudzītis, nepilna laika klātienes absolventi ir Māris Bulats un Gīns Meija. 4,5 gadu programmu ar nosaukumu vadības zinības organizāciju vadības apakšprogrammā absolvē Andris Bērziņš, Ieva Grava, Dāvids Helmanis, Arta Klints, Laura Lakstīgala, Toms Macepūro, Elvīra Orlova, Kristaps Rozentāls, Andris Skutāns, Kate Strautniece, Sandra Tuliša, Edgars Tunķelis, Ronalds Virbulis. Startautiskā biznesa apakšprogrammu absolvē Elmārs Valinieks. Turisma un viesnīcu vadības apakšprogrammu absolvē Alīna Španere. And here you see our graduates from English group, Business Administration group. Polina Geraschenko, Rasuljon Anvarov, Abdukadir Gaparov, Kohibar Isomov, Pehruskur Bonov, Ivan Nikonov, and Ivan receives the rector's acknowledgement for successful development of scientific work, says this topic, young generation as potential participants of contingent workforce, supervisor, lecturer Kristīna Bērziņa, Ticiane Pierre and Sergeant Salikbekov. My congratulations for all business administration students. Un man ir arī izdevība apsveikt un nosaukt mūsu fakultātes vēl vienas profesionālās bakalaura studiju programmas absolventus. Tie ir nepilna laika klātienes studenti programmā e-biznes un loģistikas vadības sistēmas. Un tie ir Uldis Aliks, Kristaps Kantiks, Eleonora Totello. Un Kristaps Kantiks saņem rektora atzinības rakstu par veiksmīgu zinātniskā darba izstrādi un darba tēma transportlīdzekļu izsoles tīmekļa vietnes izveides projekts darba vadītājs asociētais profesors Uldis Razevskis. Apsveicu visus absolventus. Vārds apsveikumam bakalaura studiju programmas starptautiskā ekonomika un komercdiplomātija direktorei profesorei Ērikai Šumīlo. I'd like to pass the word to the director of bachelor study program International Economics and Commercial Diplomacy, Professor Ērika Šumīlo. So it seems that some technical issue.
So we will switch to the next presentation. Nākamais vārds apsveikumam profesionālās bakalaura studiju programmas finanšu menedžments direktorei, profesorei Svetlanai Saksonovai. Mīļi absolventi, godātie finanšu menedžeri, 4,5 gadus gaidītais svinīgais brīdis ir klāt. Šodien jūs saņēmiet Latvijas universitātes diplomus, kas apliecina ne tikai augstāko izglītību, bet arī profesionālo kvalifikāciju. Jūs mācieties, strādājat, un tas nebija viegli. Šodien mēs jūsu pasniedzējiem gribam pateikt jums, jūs bijat labi studenti. Par to liecina jūsu studiju sekmes. Šodien mēs sakam jums, ejiet uz priekšu, gan mācības, gan darba karjerā. Es novēlu jums arvien jaunus interesantus izaicinājumus, panākumus, daudz mīlestības, veselību un, protams, veiksmi. Lai silta vasarā, lai ziemā sniegs, lai darbs, lai draugi un pareizai prieks, lai dvēselē var baltu domu dzīvotīt, lai atnāk viss, ko gribas sagaidīt. Apsveicu jūs! Un tagad es gribu nosaukt mūsu absolventus. Profesionāla bakalaura grādu un finanšu ekonomista kvalifikāciju iegūst Inta Bukovska, Kristīne Bulanova, Ilze Limanāne, Arturs Lisovskis, Inese Lovina, Raivis Sausniņš, Irina Surgučova, Toms Vilcāns, Diana Vībāne, Dāvis Zembergs. Apsveicam jūs! Tagad vārds apsveikumam bakalaura studiju programmas starptautiskā ekonomika un komercdiplomātija direktorei, profesorei Erikai Šumilo. And now the word to the director of bachelor study program, international economics and commercial diplomacy, professor Erika Šumilo. Cienījami absolventi! Apsveicu jūs visus ar grāda iegūšanu un speciāli gribētu adresēt savus apsveikumus manis vadītās programmas starptautiskā ekonomika un komercdiplomātija. From the bottom of my heart, I would like to congratulate the graduates from the study program International Economics and Commercial Diplomacy who have obtained a bachelor degree in international economics. I would like to wish you all the success, not only in your career, but also in your personal life. So this time we have two graduates from the study program, International Economics and Commercial Diplomacy. And they are Karlis Domnieks and Hvija Im. Congratulations. Vārds apsveikumam bakalaura studiju programmas grāmatvedība, analīze un audīts direktorei, profesorei Rūtei Šneiderei. Cienījamie absolventi, mīļie grāmatveži, sirsnīgi apsveicu jūs ar Latvijas universitātes profesionālā bakalaura grāda grāmatvedībā, analīzē un auditā iegūšanu. Jūsu studiju ceļš bija nepilnu 5 gadu garumā. Tas liecina, ka jūs esat mērķtiecīgi, jums piemīt drosme un uzņēmība. Grāmatvežu misija ir kalpot visas sabiedrības interesēs,
profesionālās ētikas standarti un nepārtraukta profesionālā pilnveidošanās, tie ir grāmatvežu profesijas stūrakmeņi. Tādēļ es aicinu jūs turpināt studijas maģistratūrā, programmā grāmatvedību un audits vai citā programmā atbilstoši savām interesēm, jo tikai maģistra grāds nozīmē pilnu augstāko izglītību. Aicinu arī jūs pievienoties Latvijas Republikas grāmatvežu asociācijas saimei un iegūt profesionālu grāmatvežu certifikātu, ko ir atzinusi Starptautiskā grāmatvežu federācija, un tā kopā rūpēties par grāmatvežu profesionālo pilnveidošanos un sekmēt profesijas prestīžu nostiprināšanos sabiedrībā. Savā un kolēģu vārdā novēlu, lai jums ir interesanta profesionālā karjera un lai jums ir kuplas ģimenes, kur audzināt nākošās paaudzes grāmatvežus. Un tā, bakalaura studiju programmu grāmatvedību analīze un audits šogad absolvē 19 studenti. Un jūs esat īpaša grupa, jo 5 no jums saņem arī rektora atzinības rakstu par izcili izstrādāt un aizstāvēt diplomdarbu par nozarei svarīgām problēmām. Oto Kristiāns Ābrams arī saņem rektora atzinību, darba tēma, grāmatvedības ārpakalpojumu nozare Latvijā un tās novērtējums darba vadītāja profesora Ruta Šneidere. Arina Boļilaja, Jūlija Galkina, Elizabete Kurcere, Viktorija Lazdāne, arī Viktorija saņem rektora atzinību par darba tematu. 2018. gada uzņēmuma ienākuma nodokļa reforma un tās ietekme uz uzņēmuma saimnieciskās darbības rezultātu. Darba vadītāja profesora Ruta Šneidere. Zanda Liepiņa, Diāna Dana Lošaka, Anastasija Ļeonova, arī Anastasija saņēma rektora atzinību. Darba tēma iekšējās kontrolas sistēmas analīzes IA spēle, darba vadītāja asociētā profesora Inta Millere. Tā, Elīna Pažemecka, Mārtiņš Petkēvičs, Ieva Pliča, arī Ieva ir atzinības raksts par izstrādāto darbu. Grāmatvedības organizācijas izpētes IA Tallina, darba vadītāja profesore Inga Būmane. Tālāk Edgars Pojasnikovs, Loreta Pumpure, Laima Rasa, Kristīna Rence, Gita Šķestere, Antoņina Valdmane, arī Antoņina saņem rektora atzinību. Darba tēma – COVID-19 pandēmijas izplatīšanas ierobežojušo pasākumu ietekmi uz SIA lietas finanšu rādītājiem. Darba vadītāja – profesore Inga Būmane. Un Lelde Vilka un Līga Zemture. Apsveicu jūs visus no sirds. Vārds apsveikumam. Profesionālās bakalaura studiju programmas personāla vadība direktorei, docentei Antrai Līnei. Labdien, cienījamie absolventi! Labdien, kolēģi! Priecājos jūs visus šodien redzēt, kaut arī mēs neesam klātienē, tas nenozīmē, ka mūsu prieks ir mazāks. Šodien es īpaši sveicu profesionālās bakalaura studiju programmas personāla vadība absolventes un pirmā līmeņa profesionālās augstākās izglītības studiju programmas komercdarbības organizācija Kuldīgas filiāles absolventus. Gan es, gan visi programmas docētāji vēl jums panākums, vēl jums vēl vairāk attīstīt šo savu spēju mainīties un būt drosmīgiem un mērķtiecīgiem, jo šajā te laikā
Covid pandēmijas apstākļos jūs pielāgojāties un studējāt tiešsaistē, arī tiešsaistē aizstāvējāt savus noslēgumu darbus, kas apliecina to, ka jūs esat mainīties spējīgi un mērķiecīgi cilvēki. Personāla vadītājiem ir uzticēti nozīmīgākie organizāciju resursi, tie ir cilvēki. Un tādēļ no jūsu profesionālitātes, no jūsu radošuma spējas sadarboties un no citām kvalitātēm lielā mērā būs atkarīgi organizāciju panākumi. To organizāciju panākumu, kurās jūs strādāsiet, protams, savukārt no mārketinga speciālistiem bieži vien ir atkarīga organizācija peļņa. Jūsu darbs ir ļoti nozīmīgs un ļoti pieprasīts Latvijas darba tirgu. Lūdzu, atceraties to un neļaujiet saviem iekšējiem kritiķiem apturēt jūsu mērķtiecību un jūsu vēlmi būt labiem profesionāļiem. Novēlam, lai jūs būtu zinātkāri, lai jūs atgrieztos mūsu Alma Mater ar jauniem mērķiem, ar vēlmi apgūt nākošās studiju programmas, nākošā līmeņa studijās. Novēlu, lai jūs būtu tādi profesionāļi, pēc kuriem, var teikt, nu, sacenšas, gribētu teikt, sacenšas, daudzas, jo daudzas organizācijas, lai jūs būtu tādi, kurus vēlas daudzas organizācijas iekļaut savās komandās. Ļoti vēlos pateikties arī jūsu ģimenēm, bez kuru palīdzības un līdzdalības droši vien nebūtu tik viegli sasniegt šos mērķus. Es negribu teikt, ka tas jums bija viegli, lūdzu nepārprotiet, bet es zinu, ka ģimeņu atbalsts šeit ir ļoti nozīmīgs. Un tā, paldies jums par neatlaidību, paldies jūsu ģimenēm, sirsnīgi jūs apsveicu. Un tagad vēlos nolasīt bakalaura programmas absolventu uzvārdus. Un tā, profesionālo bakalaura studiju programmu personāla vadība absolvē Sintija Fomina, Annija Granovska-Zvirbule, Linde Anete Grensberga, Līga Jermacāne, Amanda Kaminska, Evelīna Laura Knostenberga, Linda Kubliņa, Olga Mickeviča, Zane Miķelsone, Elīna Millere, Sindija Paltere, Alisa Rubīna, Inga Šūmane un Sanita Varkale un Liena Biziņa. Apsveicu jūs! Vārds apsveikumam Kuldīgas filiāles direktorei Rutei Karlovičai, pirmā līmeņa profesionālās augstākās izglītības studiju programmas komercdarbības organizācija absolventu suminēšanai. Labdien, cienījamie klātesošie! Vai jūs mani dzirdat? Jā. Jā. Man ir patiešām īpašs prieks par saviem mīļajiem Latvijas Universitātes Kuldīgas filiāles absolventiem. Viņi ir īpaši, jūs esat īpaši ne tikai ar to, ka filiālē esat pēdējie uzņēmējdarbības virziena absolventi, bet visvairāk ar to, ka esat veiksmīgi tikuši galā ar dažādiem sevis un savas dzīves izaicinājumiem. Tas nebija viegli. Sev stimulēt, motivēt, tik pāri dažādiem lūzumbrīžiem, satraukumiem, savai neticībai un nedrošībai. Tā ir jūsu lielākā uzvara. Uzvara pašiem pār sevi. Un rezultāts ir brīnišķīgs. Pirmā līmeņa augstākās izglītības iegūšana, kas ir stabils pakāpiens nākošajam izaicinājumam. Un to es jums arī novēlu. Neapstāties sava karjeras ceļa turpinājumā, jo jūs jau esat pierādījuši, ka jūs to varat. Un vēlos
tātad nosaukt Kuldīgas filiāles absolventu sarakstu. Iluta Esta Ansone, Anita Freiborne, Evija Kalniņa, Kitija Kruga, Madara Krūmiņa, Zane Maksakova, Inese Martinsone, Kristians Dans Orlovs, Liene Sileniece un Inita Zariņa. Mīļie absolventi, lai sapņi piepildās! Vārds apsveikumam absolventa kluba vadītājam Mārtiņam Brenčam. I would like to pass the word to the head of the University of Latvia Alumni Association, Mārtiņš Brenčs. So now I would like to pass the board to graduate students and welcome to say your words. So as the first master's program graduate student, Pushpesh Shekhar. Thank you, Andres. And thank you to our beloved and respected professors, staff, and the fellow graduates who made the last 2 years everything it was. My name is Pushpesh Shekhar and I am a graduate of MBA in International Business Program for batch 2019-21. It is my honor today to deliver the graduating speech for all my fellow classmates and students graduating today. So finally, the fireworks begins today. Each diploma is a lighted match and each one of you a magnificent firecracker. All the graduates of year 21 present today, you have not just achieved something incredible, but it is one of the most important accomplishments in the long list of things you are going to do achieve. It is a special and memorable day for each of us for our lives. I speak today looking back on our few years of legacy and wonderful memories which we made in this journey, from the last minute assignments to the presentations which you never wanted to do, and the continuing to the Saturday morning classes. We all have came a long way. Meeting people from countries all around the world, some countries which I never knew existed, making new friends for lifetimes, and experiencing this beautiful country of Latvia. Altogether, this journey has been once in a lifetime experience for me. Though this wonderful dream has came to the destination it intended to be, it is yet difficult for me to believe I have accomplished it. I still wake up in the middle of some nights and start to think about my thesis task, followed by an assurance from my heart that it is a done deal now, and I truly believe the situation is almost same for most of us. The last 2 years have been exceptionally unprecedented. I suppose we are the study batch who have had an opportunity to enjoy both classroom sessions and remote studies. It has been challenging times, but it makes me proud to say we have gone through it with all our courage and lately hoping that world will get back to normal soon. Now, as with this end, we prepare ourselves for a new beginning, let's take a moment to appreciate people who made our studies year remarkable. Beginning from our dear professors, a group of extraordinary individuals who gave us their day and nights 24/7 to educate us with all the knowledge they possess, acting as a catalyst in our transformation from naive kids to present day graduates. From a wonderful classroom experience to all the life viable lessons and replying my emails at 2 a.m. You have been a continuous source of information, motivation, and support. Never ever in my life experience I have been around such knowledgeable and open-minded tutors. In my culture, the place of a teacher have been placed above God and parents. For me, you were truly placed above it. Coming to our university academic staff now, this whole studies would cease to exist without you.
from taking all our questions and supporting us with every academic related queries, you made the studying part completely easy to do. I don't remember any of my query which was not answered within time. I cannot thank you enough for your support throughout the study. You guys are incredible and a big love from us students. Now, my friends and fellow graduates, the classroom would have been a much boring place without you. My dear graduates, as you are educated and your certification is in your degree, you may think of it as the ticket to a good life, but let me ask you to think of an alternative. Think of it as your ticket to change the world. Class of 2021, it's your day today. I congratulate you and wish that you earn more and more diplomas in the university called life. Many dream, some try, but only a few achieve. You are the achievers. Remember this day, the sense of pride and accomplishment that you take from it. Use that to move toward the next big goal. Class of 21, always remember, sky is not the limit, it is just the beginning. Be bold, be courageous, be your best. Wishing you all a good health. Thank you. So, thank you. And now the Bachelor's Study Program, International Economics and Commercial Diplomacy, graduate student, Hwee Im. Thank you, Professor Andre Tekles. Yeah, good afternoon to your parents, friends, professor, lecturer, administrator, and our graduating class of 2021. This is Hwee Im speaking. It's a pity and sad due to the global pandemic situation, we are only allowed to celebrate our biggest event in university life through the online streaming. But hey, at least we don't have to worry about our look that much today. the long journey we had today, we have become LU alumni, the home university of future president, successful businessman, influential economist, and many more. Here's one story I want to tell all of you guys about me. When I was freshman year of the university, I wasn't the best student in our class. I was always so jealous of other classmates who were getting better grades. And I'm not gonna lie, I was wishing them to fail in the next exams even, because I wanted to be the best student of our class. But after a while I had studied in the University of Latvia, I have learned and grown myself how to teamwork and win-win together. Through so many group homeworks we had and seminars, as you guys remember, and many discussions we had, which our amazing professor provided during the study programs, I realized that everyone has their strength and weakness. For example, I was better in some subject and my colleague were better in some other subjects. We start asking questions and helping each other. And at some point, the people that I always thought they were my competitor became my best colleague. And I can call them my family now. Yet we're not all perfect, but now we have the alumni and colleague around you who are gonna make you perfect, and even who you are going to make them perfect in the real field. We're one of the pieces from the great puzzle. We'll be shining, we'll be valuable, we'll be ruling the world when we cooperate together. Never think you are the best because of who you are, and you are the best because of the people who are going to own up to you. So dear my 141 Latvian colleagues and 11 international colleagues, don't forget, now we are the one big LU family, and please always be proud that we are the LU family. Before I finish my speech, I want to special thanks to my family back in Korea. 엄마, 아빠, 할머니, 가족, 그리고 친구들 다 감사하고 사랑합니다. 보고 싶습니다. 살다 별일이 다 있네요. 제가 라트비아 대학교 졸업 연설을 하다니요. 조만간 뵙겠습니다. And the club that I was participating, LU Basketball Team, LU Handsome Boys Club, LU Sushi Club, and the Korean Student Association in Latvia. Thank you so much again, and good luck with your next steps. Leos Palius und Absweitsuus Visus. Vislav Palius. Thank you. And the next, I would like to pass the word to the Bachelor Study Program Business Administration graduate student, Ivan Nikonov. So good afternoon, dear fellow graduates and staff of the university. These 3 years, 3.5 years I've spent at the University of Latvia have passed really quickly, and this has indeed been a really great journey.
So on behalf of my study program, I would like to thank the entire staff of our faculty for providing us with all of the opportunities to learn and the useful skills that would definitely help us to succeed in our future careers. All of our professors, advisors, and administrative staff are true professionals in their field, and they're the very core of our university and the key reason for its excellence. I would also like to personally thank Professor Berzinya for being a great thesis supervisor and really guiding me through this entire process, as well as Ms. Astra Zalkalna for being a great help with all of the administrative and study related issues throughout my studies at the university. It is fascinating to see how the University of Latvia is changing literally in front of our eyes, with the new campus being constructed in Tornikals, which is indeed a great milestone in the university's development. I feel like this new modern campus that we will see in a few years is a symbol of the university's bright future and a strong vision of excellence. So I'm hoping that this development process will continue in the future. And I'm once again expressing my gratitude to the university and its staff, as well as wishing good luck to those who are still about to graduate in the future. Thank you. Thank you. Un tagad vārds bakalaura profesionālā studiju programmas finanšu managements absolventei Ilzei Limanānei. Labdien, klātesošie! Lai arī neredzu jūsu visu sejas un nevaru pārlaist skatienu auditorijā, lai saņemtu kursu biedu uzmedinošos skatījumus, tomēr skaidri zinu, ka daudz no mums šodien ir lieliska diena, un daudzi no mums var lepoties ar paveikto. Gribu teikt lielu paldies visiem pasniedzējiem un lektoriem, kas virzīja mūsu šo burvīgo noslēgumu. 2016. gadā vasarā, kad skatījos savu studiju pieteikumu, kur tad doties, kuru programmu izvēlēties, tad ļoti nopietni pēdīja studiju programmas un finanšu menedžmenta programma likās visinteresantākā un daudzpusīgākā. Tomēr tad vēl nenojautu, ka blakus finanšu teorijai, globālajām finansēm, banku grāmatvedībai nāksies mācīties arī vides zinības. Ļoti noderīgi un ļoti man patika tas. Sirsnīgs paldies pasniedzējiem par to, ka attālinātās mācības laikā prata rast klātienes sajūtu, sevišķi apgūstot praktiskās iemaņas prakses laikā. Lai jūs praksi bankā netiku klātienē, praksa tika novadīta tā, ka joprojām šķiet var nosaukt Svedbank rādītājus un noteikumus jebkurā laikā. Mīši paldies visiem maniem kursabiedriem, kuri jau no pirmajiem kursiem palīdzēja man ar materiāliem, kad man bija jādodas kārtējā maratona ārpus Latvijas robežām. Mīši paldies jums par to. Kopā izstrādātie projekti un daudzi darbi ar jums vienmēr ir aizraujoši, prieka pilni. Paldies par to, ka daudz nebaidījās uzņemties iniciatīvu, iesaistīties diskusijās, tādējādi padarot mūsu mācību procesu daudz interesantāku. Irinas pieredzes stāsti, Raivja humoriņš, Dāvja izglītošana bankas lietās, Ineses labsirdība padarīšos gadus neaizmirstamus. Paldies jāsaka arī mūsu labajiem gariņiem studiju metodiķiem, Lailai un Allai. Lai arī centos nebūtu bieži viesis viņu valstībā, tomēr šat tad pamanījuši šo to salaidu grīstē, tad nu dāma pacietība un laipnība mani glāba no tā, ko pati nebija līdz galam izlasījusi. Sirsnīgs paldies jums par šo nozīmīgo atbalstu un spēju atbildēt uz miljonus jautājumiem. Paldies universitātei par milzīgajām iespējām, ko saņēma kā atbalstu mācību procesu laikā. Tā bija programmatūra, datu bāzes, biblioteka, zinātniskās literatūras. Noklausījos arī vienu kursu dabas zinātņu mājā. Tā ir burvīga un iedvesmojoša vieta. Es domāju, ka universitātei ir laba, liela nākotne. Kā studenti izmantoja arī bezmaksas iespēju piedalīties LU Open Minded kursos, tie ir burvīgi un pavēr lielas iespējas arī ne tikai tiem, kas studē, bet tie, kas no malas grib iesaistīties. Paldies par tik daudz iespējām, ko saņēma studiju gados. To arī gribu visiem novēlēt nobeigumā būt daudzpusīgiem, atvērtiem jaunām iespējām, gudrību un spēku jūsu savu mērķu sasniegšanā, celdamās augstāk pati ar vienu, tautai to augstāk, pacelties lietas. Paldies! Paldies! Un tagad vārds vadības zinību bakalaura studiju programmas absolventam Dāvidam Helmanim. Paldies!
Paldies. Ziniet, šī situācija ar virtuālo izlaidumu, maigi izsakoties, ir tik dīvaini, ka izmanto izdevību un atļāvos būt mūsu fakultātē, lai aiznestu šo atmosfēru līdz jums reportāžas veidā. Soļojot par šīm kompetences, profesionalitātes, jaunu draugu un komandas kāpnēm, kuras vienmēr turpinās un kur jau šobrīd mēs esam daļa no visas Latvijas universitātes saimes. Man ir tas gods vadības zinību piektā kursa vārdā izteikt pateicību visam mācību procesā iesaistītam Latvijas universitātes personālam. Un īpaši jums, kuri mūs ir motivējuši šajā ceļā uz bakalaura grādu iegūšanu. Paldies gan par sniegtajām zināšanām, gan profesionālo attieksmi un ieskatu pašā nozarē. No citas, teiksim, pašu nozares speciālistu perspektīvas. Un mēs, kursa biedri, vienbalsīgi esam lepni kopā būdam kā vienota komanda un bijām viens otram dzinuls visus šos 4,5 gadus, kas deva spēku aiziet līdz galam. Paldies, liels kolēģi, cīņu biedri. Bez jums tas nebūtu izdevies. Un noslēgumā, ņemot vērā to, ka esam kaut kādā mērā apdalīti, mums iet secent svinīgā klātesamība, mantīs un absolventu cepurs, tad par godu izlaidumam būs vien cepurs vietā gaisā jāmet savus iPods vai telefons. Es ticu, ka mūsu fakultātes atmosfēra ir sasniegusi sirds, lai mums visiem viss izdodas un tiekamies maģistratūrā klātienē. Paldies! Paldies par apsveikumiem, pilnīgi pievienojos visiem teiktajiem. Un tagad vārds apsveikumam absolventa kluba vadītājam Mārtiņam Brenčam. I'd like to pass the word to the head of the University of Latvia Alumni Association, Mārtiņš Brenčs. Labdien! Vai jūs man dzirdat? Jā. Sveicināti, mans vārds ir Mārtiņš Brenčs un es esmu 2004. Gada juridiskās fakultātes absolvents un es šodien savu uzrunu teikšu gan latviešu valodā, gan arī angļu valodā. Tā kā man ir ļoti liels prieks dzirdēt tik iedvesmojošus un tik universitātei ļoti svarīgus vārdus un arī man ir savs vēstījums jums un Es no savas puses gribētu teikt, ka pirmkārt man gribētos īpaši šodien sveikt absolventus, kas iegūst savu pirmo diplomu. Un jūs esat savas izglītības ceļa tikai pašā sākumā, jo patiesībā viss mūžs ir jāvēlta izglītībai, vēlmei mācīties un neapstāties. Un tādēļ mans novēlējums jums ir nebaidīties no izaicinājumiem. Absolventiem, kuriem tas ir jau otrais vai pat trešais diploms, es domāju, ka jūs varat sev arī atbildēt uz šo jautājumu, vai šīs diploms bija tā laika un tās naudas vērts, un jūs esat atbildīgi par diplomu vērtību. Kā jau es teicu, es pabeidzu universitāti 2004. Gadā, un es pašlaik savu laiku, arī, kas man nav daudz, es veltu arī tam, lai manam diplomam būtu tā vērtība, ar kādu es absolvēšu šo universitāti. Un, manuprāt, šiem te absolventiem ir tā balss un iespēja runāt par to, kādām lietām Latvijas universitātē ir jābūt uzlabojumam un īpaši studiju kvalitātes ziņā. Un Latvijas universitāte ir jūsu alma mater, un tādēļ jūs esat piedarīgi ļoti plašai saimē. Un tāpēc es aicinu stiprināt gan piedarību Latvijas universitātē, gan fakultātē, un atcerēties gan pasniedzējus, gan kursa biedrus, gan arī piedalīties universitātes sabiedriskajā dzīvē. Un viena no platformām ir arī absolventu klubs, ko es pārstāvu. Tā ir nevalstiska organizācija, kuras mērķis vienkāršiem vārdiem runāt ir labāka universitāte. Un no tādiem tuvākajiem pasākumiem mēs plānojam gan tiešsaistes Viktorīnu 24. Februārī, gan diskusiju par topošo rakstumāju, kas jau izskanēja vairāk absolventu, runās, proti, par šo jauno universitāti, un mēs sarīkosim diskusiju 17. Martā arī tiešsaistē par šīs rakstumājas tapšanas gaitu.
kā arī vasarā plānojam tādu pasākumu kā botāniskā dārza svētki. Un, protams, jauno tehnoloģiju inovāciju diena, kas ir plānota šogad 24. septembrī. Tā kā universitāte ir liela platforma dažādiem notikumiem, par ko man ir arvien lielāks prieks, ka tas tādi notiek. Un tagad es, kā saka, līdzīgu runu mēģināšu teikt arī angļu valodā. So I'm now switching to the English and want to say big congratulations to the our international students. So my name is Martins Brancis and I'm chair of alumni of Latvian University and I'm alumni of 2004 and I'm alumni of the law faculty. So I have a special message from you for all of you. So for alumni with the first diploma, you are in the beginning of your way to education. So just don't be afraid of challenges. For alumni with a second and a third diploma, you should answer to question about the value of your diploma. So you are responsible for your value of your diploma and you should answer to the question, was it worth the money and the efforts of the time? So I think you have the choice and the voice to speak about the things that that should be done in future in Latvian University, particularly in the field of quality of studies, because as you know, maybe this faculty is the biggest of the faculties in Latvian University. So you belong to the wide community of Latvian University alumni, and I encourage to maintain relations with your study mates and the teachers after the graduation. Just don't remember that you're now part of the big family now. And I represent Alumni Club of Latvian University, and we are the platform of the maintaining the relations with the university. So our goal is better university. And after the graduation, don't forget about the university. And one of the examples is to follow us in the Facebook. So some of the events and are. For example, 24th of February, we have a quiz about Latvian University. We have in 17th of March, we have a discussion about the Rakstumaja, the next big house building in the Tornkalns area. So we will host a garden festival in summer in the Botanical Garden. And of course, in 24th of September, we will host also Alumni Day or the Day of Innovation and New Technology. So I really hope to see you again in a Latvian university and it is your day. So you should be proud of your achievements. And I really like to say you a big, big, big thanks that you achieved this goal. Paldies. Latvijas Universitātes Biznesa vadības un ekonomikas fakultātes 2021. Gada ziemas izlaidumu paziņoja par slēgtu. The ceremony dedicated to the winter graduation 2021 from the Faculty of Business Management and Economics is closed. Go there.